Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts Latvijā atkal ir sācies ar skaidrām debesīm. Dažviet gan ir sabiezējusi dūma, ka bet rīts ir augsts, visā valstī gaisa temperatūra ir zem 0 grādiem, vienīgi Kurzemes vidienē vietām ap plus 1 grādu. Un augstāks rīts atkal ir vietām Līča piekrastē, kā arī valsts austrumos. Un no rīta pūš mainīga virziena vējš, un tas ir lēns. Arī dienā spožs spīdēs saule, un mākoņu būs pavisam maz, un dienā izritēs bez nokrišņiem. Saulē sildot gaisa iesils līdz pat plus 10, plus 14. Grādiem un siltāks būs valsts centrālajā daļā. Tomēr vēsāka diena gaidāma Līča piekrastē, kā arī vietām jūras piekrastē, kur gaisa temperatūra būs ap plus 5, plus 10 grādiem un arī dienā saglabāsies lēns vējš. Arī galvaspilsētā šī diena būs saulaina, nokrišņi nav gaidām un gaisa iesils līdz pat plus 12 grādiem, bet uz vakarpusi jau gaisa temperatūra nedaudz pazemināsies. Tālākajās dienās vietām valsts austrumos mākoņu būs nedaudz vairāk un tur sagaidīsim pavisam nelielus nokrišņus galvenokārt lietu un arī slapju sniegu, bet tiešām nokrišņi būs pavisam sīgi. Un gaisa temperatūra naktī uz trešdienu būs no plus 2 līdz mīnus 3 grādiem, bet dienā plus 4 plus 12 grādi. Un ceturtdien naktī plus 1 mīnus 4 grādi, bet diena jau būs krietni siltāka, atkal galvenokārt valsts centrālajā daļā. Termometra stabiņš varētu sasniegt pat plus 15 grādu atzīmi un vēsāks būs galvenokārt piekrastē. Un vēl pavisam īsi par to, kādi laikapstākļi ir Eiropas lielākajās pilsētās. Joprojām lielā Eiropas daļā laikapstākļus nosaka plašs un spēcīgs anticiklons, līdz ar to nokrišņi ir vien dažviet. Un laiks ir arī samērā silts. Gaisa temperatūra Atēnās ir ap plus 11 grādiem, bet Romā ir krietni siltāks, tur plus 16 grādi un arī saulaināks laiks. Madridē gaisa temperatūra svārstās ap plus 13 grādiem, tur arī pa laikam uzlīst, bet Londonā gaisa temperatūra sasniedz plus 17 grādus, Briselē plus 18 grādus silts. Berlīnai saulains laiks un gaisa temperatūra ap plus 14 grādiem. Kijivā arī uzspīd saule un termometra stabiņš pakāpsies līdz plus 12 grādu atzīmē un arī Helsinkos un Tallinā laiks ir saulains un gaisa temperatūra ir plus 4 plus 8 grādu.